Mūsu pēdējais stāsts šovakar par kādu testamentu. To no putekļainām atvilknēm izvilka viena muzeja darbinieki, cerot izvairīties no muzeja apvienošanas. Bet nekā. Izrādās, testamentam pie mums lielu nozīmi neviens nepiešķir. Vairāk stāsta mans kolēģis Jānis Geste. Pie mums parasti valsts iestādes, lai izvairītos no budžeta samazināšanas, argumentējušas vai no ar sabiedrības interesēm vai ar tik daudz dzirdēto, neko nevaram samazināt, tāpēc, ka Eiropa neļauj. Līdz šim neviens savu argumentu artilērija nebija papildinājis ar testamentu. Beidzamajā laikā kaislības uzvirmojušas ap rakstnieku Andreju Upīšu valstī atstāto mantojumu, kura pārauga uzskat, ja rakstnieks zinātu, kas ar viņu atstāto testamentu notiek šodien, viņš, kā tautā saka, kapā otrādi apgrieztos. Lepnajā Brīvības ielas dzīvoklī Andrejs Upīts ar ģimeni ievācās pagājušā gadsimta 50. Gados. Dzīvoklis jau tolaik varēja lepoties ar gan slaveniem bijušajiem iemītniekiem. Šajā dzīvoklī savulaik dzīvojas prezidents Augusts Kviesis. Upīts šeit pavadīja pēdējos 19 mūža gadus. Kopš tā laika trīs istabas palikušas gandrīz identiskas tam laikam, kad šeit rakstnieks strādāja. Viņš laikam vienīgais no latviešu rakstniekiem pats savs palis kāds ir darinājis no ļoti viegla apses koka. Kā redzat, šeit ir ar tādu vaskotu iedziņu aptīts, lai pirkstam tūls nemestos daudz rakstot. Vēl interesants ir mūsu pašu VFA kādreiz ražotais telefona aparāts. Padomu laikos, Dievs pasargrādīt šo te ģērponi. Visu savu mantu arī dzīvokli rakstnieks pirms nāves testamentā novēlēja valstī. Testamentu izpildījumu par to neviens vairs nelikās zinas. Viss palika savā vietā, nebija it kā nekas jāmeklē, nekur jāpiemeklē, un tas bija arī viens no pirmajiem muzejiem, kur būtībā autentiskums ir saglabāts turpat 100% apmērā, kas stāsta par laiku, par sadzīvi tā laika. Žēl, protams, jā, finansējuma dēļ, teiksim, vēl nāktos no kaut kā atteikties. Upīšu pēdējā griba atkal aktuāli kļuvusi šobrīd. Valdība nolēmusi, ka visi memoriālie muzeji apvienojami zem vienas aģentūras, kam Upīšu muzejs nepiekrita, un kā spēcīgāko argumentu laukā vilka rakstnieka testamentu. Kurā viņš paredz, ka ja gadījumā valdība nolēmi kādā no viņa dzīves vietām, jo viņš vairākās vietās Rīgā ir dzīvojis, Skrīvaros, tiek ierīkots viņa piemiņas muzejs, tad viens no nosacījumiem Andrejam Upītim ir, ka viņš nevēlētos, ka šis muzejs tika iekļauts toreizējā rakstniecības Raiņa vārdā nosauktajā memoriālā muzeja tādā sastāvā. Muzeja vadītāji pārliecināti, ka gandrīz 40 gadus pēc rakstnieka nāves valsts testamentu pārkāpus. Lai gan jaunā muzeja apvienība nenes Raiņa vārdu, vairums tā sastāvā iekļauto memoriālo muzeju bijuši Raiņa muzeja sastāvā. Kāpēc ir šī norāda testamentē, ka viņš nevēlās šī lielā rakstnieku muzeja, kur parasti visi muzeji, memoriālie rakstnieku muzeji, kas tika dibināti, tika iekļauti šī muzeja sastāvā? Kāpēc tas tā ir noticis? Neviens vairs nevar uz šo jautājumu atbildēt. Nu, tie kāds versijas, ja nav vispār nekāda? Nav versija, jo Upīts dienas grāmatas nerakstīja, savas pārdomas viņš nekur nav fiksējis. Par kādu nopietnu Raiņu un Upīšu konfliktu vēsturi klusē, jo pat savos darbos Upīts Raiņu slavējis. Klīst gan kāda leģenda, kur iespējamā naida pamatā ir visai prozaiski iemesli. Visai klusais un kautrīgais Upīts jaunības gados esot ieķēries Raiņu miļotajā Aspazijā. Šis neizlīmīgais skrīverietis atbrauc Rīgā strādāt par skolotāju Aspaziju. Ievērojam dzejniece jau. Lielu personību, skaista sieviete. Nu, kas par brīnumu, ka iemīlās. Kaut gan jaunāks puisis ir par to, bet nekāda dokumentāla pierādījuma nav šim te. Bet leģenda ir skaista. Tās ir tas, kas uztur dzīves šīs rakstnieku personības. Jā. Tiesība eksperti gan norāda, ka visticamākais testaments šajā gadījumā muzeju neglābs. Advokāte Ilze Krastiņa de facto sacīja, ka no likuma viedokļa testaments jau ir stājies spēkā un tiesiskā ceļā tas vairs nav apstrīdams. Taču viņas prāt, šajā gadījumā tiešām esot jārunā par amatpersonu godaprātu, kurš vismaz attiecībā uz rakstnieku pēdējo gribu esot izpalīdzis. Par rakstnieku testamentu vēlējāmies arī runāt ar galveniem muzeja apvienotājiem – Kultūras ministriju un Muzeja valsts pārvaldi. Tomēr nevienā no šīm iestādēm neatradās kāds speciālists, kurš būtu gatavs komentēt, vai testaments ir pārkāpts vai nē. Acīm redzot, tā arī amatpersonas izprot cilvēka pēdējās gribas nozīmi.